Re! Viss ēters ir te! Latvijas iekšzemesko produkts šogad augs lēnāk nekā lēsts iepriekš. Tā pieauguma prognoze šim gadam Latvijas Banka ir samazinājusi no 3 līdz 2,1%. Vienlaikus arī paaugstinot gada vidējās inflācijas prognozi no 16,9 līdz 17,3%. Un intervijā ar bankas prezidentu Mārtiņu Kazāku šorīt skaidrosim, kā un cik ilgi augstā inflācija ietekmēs ekonomiku un ar ko jārēķinās raugoties uz prognozēm par recesiju mūsu valsts tautsaimniecībā. Labrīt! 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 Jā, mēs saprotam, ka Latvijas Banka tātad pagājušajās nedēļas izskaņā nāca klajā ar jaunākajām prognozēm. Nu, kā jūs kopumā teiktu, kur tad šobrīd virzās Latvijas ekonomika, kā izskatās? Jā, mēs mazliet pārskatījām ciparus un IKP izaugsmi šogad būs lēnāk, bet tas lielā mērā ir dēļ pagātnes datu pārskatīšanas. Jā, proti, gada sākums nebija tik jaudīgs, kā tas sākotnēji tika izziņots no statistikas pārvaldes puses, bet stāsts saglabājas tas pats. Proti, Latvijas ekonomika gadu mijā būs recesijā. Jā, mēs jau esam pēc būtības pašreizajā brīdī recesijā, bet tas apremzēšanās būs samērā īsa un sekla. Jā, līdz ar to tādu dziļu ekonomikas kritumu no dienu šajā brīdī mēs neprognozējam. Bezdarbs pieaugs tikai mazliet, jā, procentpunktu varbūt mazliet vairāk. Un tas pēc būtības viss un nākušā gada otrajā pusē ekonomikas izaugsme atkal atsāksies. Jā, tā kā sabremzēšanās jau ir. Ja, tā vēl gadu mijā turpināsies, pirmais ceturksnis ar vēl būs, salīdzinot pret iepriekšo ceturksni mīnusos. Otrais ceturksnis, nu, par nulītēm varbūt neliela mīnusa, bet gadu otrajā pusē jau gan būtu ekonomikai jāsāk augt. Galvenais iemesls, protams, ir inflācija. Ar tik augstu inflāciju ekonomika augt ilgstoši nevar. Patēriņš sabremzējas, jo ienākumi netiek līdzi cenu kāpumam. Bet tas, protams, lielā mērā ir dēļ kara Ukrainā. Ja par šo tiešām recesijas faktu runājam un par prognozēm un par Ukrainas karu, ko arī pieminējāt, vai tas ir tiešām tāds ģeopolitiski veidojies lielākoties iemesls, kas ātri, salīdzinoši ātri arī varētu tikt likvidēts karam beidzoties, vai tomēr tas ir tāds arī vienlaikus kāds ekonomikas attīstības cikls, no kura mēs no tās sabremzēšanās ilgāk ķepurosimies ārā, jebkurā? Gan, diemžēl vairāk tas ilgtermiņa faktors, jo galvenā neskaidrība un galvenais šoks Rietuma Eiropai un pasaules ekonomikai ir dēļ energoresursiem. Un tas nekur nepazudīs. Mēs zinām, ka energoresursu cenas, protams, svārstīsies mazliet uz augšu, mazliet uz leju, bet tās joprojām būs ļoti dārgas salīdzinot ar pirms kara laiku. Tas arī Latvijas ekonomikai viens no tiem galvenajiem uzdevumiem tuvākajā laikā sakārtot savu enerģētikas sektoru, nodrošināt, lai enerģija ir pieejama un lai tā ir relatīvi lēta, jo tas savukārt ietekmē Latvijas konkurētspēju. Mēs esam uz eksportu vērsta ekonomika, un ja mums enerģija būs dārga, tad, protams, mums eksportēt būs grūtāk. Tā kā enerģijas sektors ir paliekoša lieta, un tas arī ietekmēs visus ekonomikas sektors, sākot ar iedzīvotājiem, beidzot ar valstu un uzņēmumiem. Un iedzīvotājiem, protams, energoefektivitāte ir ļoti svarīga lieta, jo vislētāka enerģija ir tā, kas netiek patērēta. Par inflāciju vēl runājot, varbūt vēlreiz izskaidrojums tam sāpīgajam faktam, kāpēc mums, ja mēs Eiropas Savienības mērogā raugāmies, it kā jau tā nabadzīgākajiem joprojām ir vislielākā inflācija eirozonā. Negodīgi, tā liekas. Tas, ka mēs esam nabadzīgi lielā mērā, arī izskaidro daļu no tās augstākās inflācijas. Proti mums gan enerģija, mājokļu apsildi, piemēram, gan arī pārtika, pakalpojumu grozā un preču grozā ieņem lielāku daļu. Un tas ir tas sektors, tie divi sektori, kur mēs redzam vislielāko cenu kāpumu pasaulē. Un tikai tāpēc, ka mēs to tērējam vairāk, mums arī proporcionāli tas cenu kāpums ir lielāks. Bet tas nav vienīgais faktors, ir vēl virkni citu faktoru. Nu, viens mēs redzam, ka, piemēram, energoresursu cenas mums ir augušas krietni straujāk nekā virknei citu Eiropas Savienības valstu, un tā iemesls ir tuvība ar Krieviju. Ja? Lielāka atkarība no Krievijas. Līdz ar to pārgriežot šīs saites, cenas auga straujāk. Vēl viena lieta, ka ļoti ātri cenu kāpums pasaules tirgos caur regulējumajām cenām aiziet līdz patēriņa cenām. Ja? Citās valstīs tas notiek lēnāk, un tur, protams, ir labs jautājums, kāpēc mums tā notiek. Ja? Kas notiek ar šo cenu? Nokļūšana līdz patēriņa cenām. Kāpēc tas notiek tik ātri? Un tur viennozīmīgi ir lietas, kas būtu jāpēt.
kā to var ierobežot. Ja. Vēl ko mēs redzam, ka mums uzņēmumi ir mazāk, līdz ar to viņi nevar amortizēt to pasaules cenu kāpumu, līdz ar to viņi diezgan ātri to nodod patērētājiem. Lielākas kompānijas to var izlīdzināt. Jautājums par konkurenci. Ja. Mēs redzam, ka nu, vismaz līdz rudenim uzņēmumu peļņas marža daudzos gadījumos nav mazinājušās, neskatoties uz ļoti augsto cenu kāpumu izēvielu pusē. Ko tas nozīmē, ka šo izēvielu cenu kāpumu diezgan viegli nodot patērētājiem. Un tas var rādīt arī to, ka konkurence ir nepietiekoša. Attiecībā uz pakalpojumu cenām mēs redzam, ka tur algu kāpums iepriekšējos gados jau ir bijis diezgan strauši, un tur arī šis algu kāpums nevis caur ražīgumu, ja, bet tiek tiešā veidā nodots gala cenās. Līdz ar to šīs ir ne tikai ārējā šoka problēmas, bet arī Latvijas ekonomikas struktūrālas problēmas. Konkurences trūkums atsevišķos sektoros, kā arī nu, teiksim, šī spēja uzņēmumiem caur ražīgumu amortizēt pasaules cenu kāpumu. Nu, tiešām vesels, šis bija dziļi analītiski, tiešām tāds kopskats, gan tātad konkurence, geogrāfija, nabadzības ietekme uz patēriņu grozu un tā tālāk. Bet, ja mēs skatāmies tiešām uz inflācijas apkarošanu, kas arī iznāk sāpīgi, gribi negribi, jo tātad procentu likmi kāpums šobam ietekmē gan valstu parādu apkalpošanu, bet arī pašu iedzīvotāju ņem tos kredītus, to izmaksas. Un, kā ir, vai tas mērķis veikšos šos nepieciešamos, bet sāpīgos soļus, tiešām var just, ka sāk kaut kur attaisnoties, to inflācijas spirāli pārcirst. Nu, kā cērtas līdz šim viņa? Cērtas kaut kā vai necērtas? Diemžēl, nu, tas ir kā ar klepu un plaušskarsonu. Ja, kamēr ir kleps, tad liekas, nu, varbūt tās tomēr var iziet ārā, vēl var aiziet ar draugiem, ja, un kaut ko izdarīt. Bet apšā laikā, ja mēs aizim līdz plaušskarsonim, nu, tad sēžam mājās nedēļas vairākas un diezgan smagi slimojam. Tieši tāpat ir ar inflāciju. Inflācija ja tā ir pārāk augsta un Latvijā tā viennozīmīga un Baltijā un Eirozonā kopumā ir pārāk augsta, un tā ir ļoti negatīva ietekme uz ekonomiku. Ja nevēl mēs redzam recesiju pašreizajā brīdī Latvijas ekonomikā un lielā mērā tas ir dēļ augstas inflācijas. Līdz ar to ar inflāciju pēc iespējas ātrāk jātiek galā. Galvenie faktori, kas ir izraisījuši cenu kāpumu, ir ar karu Ukrainā saistīti. Energoresursu cenu kāpums, pārtikas cenu kāpums. Bet inflācija tas niķis ir tāds, ka jo ilgāk tā saglabājas augsta, jo lielākas nu, tā kā tendences un lielāka tieksme inflācija ir iesakņoties un sāk dzīvot savu dzīvi. Līdz ar to monetārā politika, proti centrālās bankas, ko dara ceļ likmes, lai gaidas par to, ka nākotnē inflācija būs augsta, nu, likvidētu. Ja? Lai iedzīvotāji un uzņēmumi saprot, ka ar augstāku procentu likmi kāpumu inflācija nākotnē tiks nodzīta lejā. Tieši tāpēc mēs ceļam likmes. Cik tālu tā nākotne ir? Vai to var kaut kā jau nu, tagad nu, modelēt? Ir jau lietas, ko mēs pašlaik jūtam. Ja neskatoties uz to, ka inflācija ir tik augsta, mēs redzam, ka inflācijas gaidas, proti iedzīvotāji gaidas par to, kas būs ar inflāciju nākotnē, pēc gada, diviem, pieciem, nu, īsti aizpeldējuši augstāk nav. No Eirozonā, teiksim, par 0,6% punktiem arī bišķi pakritās uz leju. Jā. Teiksim, ja mēs skatāmies uz savukārt uz Eirozonu, mēs redzam, ka jau, nu, tas kopējais inflācijas līmenis ir pakrities mazliet. Mēs redzam Latvijā arī atsevišķos preču un pakalpojumu segmentos, ka cenu kāpums bremzējās vai arī šur tur nokrītas. Bet, protams, nu, tas sniega bumba tā kā veļās uz priekšu. To galveno ietekmi mēs redzēsim nākošā gada otrajā pusē. Ja. Pašreizajā brīdī Latvijā inflācija ir pie 22%. Ļoti iespējams, ka tas ir tuvu tam augstākajam punktam, kur inflācija būs. Nākošā gada sākumā inflācijas tempels saglabāsies diezgan augsti, bet gada otrajā pusē jau būtu jāatgriež viencipara un tādā līmenī un tad ar tendenci pamazām samazināties. Procentu likmes būs jāceļ, un tās centrālā banka noteikti cels. Un tieši tāpēc, lai neļautu inflācijai iesakņoties, lai nav tā, ka inflācija turpina dzīvot arī tad, kad no ar Ukrainas karu saistītie efekti pamazām izzūd. Vai jūs redzat, ka no valsts puses tīri ir vēl kaut kādi neizmantoti instrumenti, kas varētu palīdzēt šo inflāciju bremzēt? Varbūt kontekstā arī ar jaunās valdības nu, būtiskākajiem darbiem. Jūs jau teicāt, nu, viena liela joma, protams, ir enerģētiskās jomas sakārtošana. Bet kas vēl ir tīri šajā finanšu sektorā, ekonomikas stiprināšanas jomā? Ko jūs sagaidīt no jaunās valdības? Bet tiešām, kā jūs minējat, tas galvenais uzdevums šajā brīdī ir enerģētikas sektors. Otrs, ko valdība jau
dara, ir atbalsts mazāk turīgajiem, bet tam atbalstam ir jābūt terminētam. Ja? Tas nevar vilkties mūžīgi, tas nevar būt pārspīlēts. Jo, ja tas būs pārspīlēts, tas vienkārši kurinās inflāciju un atkal tiem pašiem mazturīgajiem darīs dzīvi grūtāku. Ja? Līdz ar to tas atbalsts ir terminēts laikā, ja? Ļoti mērķēts konkrētām iedzīvotāju grupām. Tas ir samērīgs, lai nekurinātu inflāciju. Ja? Kas vēl jādara? Tas pats, kas agrāk pēc būtības. Ja? Vienkārši tā kā laika mašīna, tas problēmas ir piebraukuši tuvāk un tas jārisina tagad. Nu, tās pašas iedzīvotāju energoefektivitātes lietas, uzņēmuma energoefektivitātes lietas, ja, lai mēs patērētu mazāk tās lietas, kas mums maksā nesamērīgi dārgi. Ja. Tas pats iedzīvotāju prasmju jautājums. Ja. Mēs redzam, ka darba tirgs īstenībā ir diezgan karsts. Ja. Mēs redzam, ka vakāns vēl ar vienu ir ļoti daudz, neskatoties to, ka ekonomika bremzējas. Bet tas vakāns ir tajās jomās, kur ir vajadzīgs prasmes. Ja. Tā pašā laikā mums bezdarbs joprojām ir diezgan augsts. Un sakāt, ka augsts arī nedaudz nākamajā gadā? Jā, mazliet uzaugsts. Tas tāds vairāk darba ņēmēja vai darba devēja diktēts pašreizējā tirgus mūsu sagaida? Pašreizējā brīdī tas joprojām vēl ir darba ņēmēja tirgus. Jā. Bet līdz ar recesiju nākšā gada pavasarī, nu, tā darba devēja ieteikumi kļūs arvien lielāka. Bet darba tirgus prasmju jautājums būs mūžīgi. Ja? Teiks, mēs redzam demogrāfiskās tendences. Iedzīvotāji kļūst mazāk, strādājošā vecumā atsevoši iedzīvotāji skaits sarūk. Ja? Savukārt ekonomika ir augoša. Ja? Mēs uz eksporta pusi varam augt krietni ilgāk. Līdz ar to prasmes iedzīvotāju pusē, veselība iedzīvotājiem ļoti svarīgi. Investīcijas valstī un uzņēmumi ļoti svarīgi, jo tas ir vienīgais veids, kā mēs varam kāpināt ražīgumu. Līdz ar to investējam, nebaidamies. Ja, ja bailes no vilka, mežā neejam. Ja, riski ir riski, bet esam ambiciozi, izvēlamies tiešām augstus mērķus un pie tā arī strādājam. Nav jāizdomā jaunas divritenes. Paņemam visus tos papīrus, ja, kas attiecībā uz strateģisko izaugsmu un ekonomikas attīstību ir iepriekšējos gados sarakstīti un vienkārši tos īstenojam. Investīcijas, iedzīvotāju prasmes, veselība, enerģētika. Jā. Īstenojam, nevis pārcilājam vai pārcilājam. Tieši tā. Nē, nu ļoti labi tagad valdība ir, teiksim, ļoti garu listi ar uzdevumiem sarakstījusi. Nu, esam apņēmīgi un tiešām to arī ieviešam. Gan valdības līmenī, gan arī iedzīvotāju un uzņēmumu. Tā ir recepte mūsu ekonomikas izaugsmē. Vēl viens jautājums, tas institucionāls vai struktūrāls, varētu teikt, par pašu Latvijas Banku. Arī 1. janvārs tuvojas, kad Latvijas Bankā būs integrēta arī Finanšu un Kapitāla tirgus komisija. Kā ar tiem priekšdarbiem ir veicies vai izdevies ir visu sakārtot tik tālu, ka nu var ar mierīgu sirdi jau sagaidīt šo apvienotās institūcijas? Pēdējās nedēļas, kā vienmēr, ir tas karstākās, bet tiešām ir darīts ļoti daudz. Esam gatavi. Jau vairāk kā nedēļu FKTK kolēģi un kolēģis jau fiziski ir Latvijas Bankā. Un ar 1. janvāri, protams, turpināsim darīt to labāko, ko mēs varam. Un lai finanšu tirgi nejūt nekādas pārmaiņas, lai jūt, ka tiešām ir uzlabojies darbs. Un tur tiešām liels paldies gan maniem Latvijas Bankas kolēģiem, gan FKTK kolēģiem un kolēģiem. Un no 1. janvāra mēs esam viena jaudīga institūcija, kas strādā Latvijas labā. Mēs liksim augstus smērķus un centīsimies tos īstenot. Ļoti labi, ka to jaudu arī novēlam. Paldies, liels. Paldies par šo sarunu un noteikti daudziem vērtīgiem skaidrojumiem, lai varētu viedi sekot līdz procesiem, kur, diemžēl, ne tie vienkāršākie pašlaik Latvijas ekonomikā un katram, bet, nu, jau labāk sapratīsim, būs arī motivācija tos sakārtot pašiem. Paldies. Liels izvēlamies augsts mērķis un uz to arī strādājam. Paldies par sarunu. Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks bija mūsu.